Krievija gatavojas jaunam raķešu uzbrukumam pret Ukrainu, bīstamība ir ļoti augsta. Par to šodien brīdināja Ukrainas armijas operatīvā štāba dienvidi preses centra vadītāja Natālija Gumeņuka. Tas pēc pēdējo nedēļu biežajiem triecieniem Ukrainai. Ukrainas austrumos Donbasā, Kramatorskā, pat labi atrodas mūsu kolēģi Gints Amoliņš un Aigars Kovaļevis, kas ar viņiem esam sazinājušies tiešraidē. Un Gint, labi vakar, tu pašlaik esi Kramatorskā, Donetskas apgabalā, kur frontē notiek aktīvākās kaujas, un mēs redzam, tev fonā ir drupas, vai tu vari pastāstīt, kas tā ir par vietu? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Mēs atrodamies Kramatorskas centrā Donetskas apgabalā, un šo te namu februārī sagrāva Krievijas Iskander raķete. Tas ir tas, kas ir atlicis no šī četrstāvu dzīvojamā nama. Toreiz cieta vairāk nekā 20 cilvēki, bija arī bojā gājušie. Un līdz ar to tas liecina, ka arī Kramatorska var būt un tiek apšaudīta arī no Krievijas puses. Un neskatoties uz to, ka fronte joprojām atrodas aptuveni 20-30 kilometrus no šeienes, arī Bahmuta, iestājoties vasarai, šie cilvēki, daļa cilvēku vismaz sāk atgriezties Donetskas apgabalā, arī tajās teritorijās, kas tika atbrīvotas Donetskas apgabalā rudenī, tās atrodas uz ziemeļiem no šeienes Harkivas virzienā, un cilvēks sāk atgriezties arī šajos ciemos, kas ir daudz viet praktiski izpoftīti. Un par šīm te lietām, par šiem te jautājumiem mēs šeit Kramatorskā tikāmies ar Donetskas apgabala militārās administrācijas vadītāju Pavlo Kirilenko. Mēs apspriedām gan to, kā šie cilvēki, kas atgriežas izpoftītajos ciematos, kā viņi dzīvo, kāpēc viņi to dara, tāpat arī par gaidāmo pretuzbrukumu. Un šajā jautājumā Kirilenko teica, ka Ukraina arī šeit Donetskas apgabalā tam aktīvi gatavo šos te potenciālos virzienus, kur varētu notikt pretuzbrukums, taču viņš arī uzsvēra, ka tam visam ir jānotiek maksimāli slepeni. Bet vispirms par situāciju frontai lūdzu interviju. Situācija, protams, saglabājas sarežģīti īpaši gar frontes līniju, kur notiek aktīva kara darbība. Ir tikai palielinājies ienaidnieka naids, un tas tiek vērsts pret civiliedzīvotājiem. Ienaidnieks apšauda gan frontes līniju, gan apdzīvotās vietas, kas atrodas salīdzinoši tālu no frontes. Daudziem, kas šeit atgriezušies, mājas vairs nav. Tādu ir daudz. Taču tāpat atgriežas. Kā viņi dzīvo? Viņi var pārvākties uz kaimiņu māju, no kurienes kaimiņi aizgājuši. Viņi var vienoties, saņemt piekrišanu dzīvot tur un tajā pašā laikā rūpēties par šo māju. Tā ir kā viena no iespējām. Donetskas apgabals ir vieta, kur notiek frontē intensīvākās kaujas darbības. No šeienes 30 km attālumā Bahmuta, Donetskas apgabalā arī Avdjīvka un citas vietas. Ko varat pateikt par situāciju frontē Donetskas apgabalā, piemēram, Bahmutā, Avdjīvkā? Plāni vorogā po Bahmutu. Ienaidnieka plāni attiecībā uz Bahmutu tie nepiepildījās, un es teiktu, nav izpildāmi. Jo 2022. Gada jūlijā, augustā ienaidnieks plānoja un mēģināja sagrābt Bahmutu. Ienaidnieks to nespēja izdarīt. Viņš iegāja pilsētā, to iznīcināja līdz ar zemi, taču zaudēja iniciatīvu un iespēju pielietot savu taktiku. Proti, Bahmutai apveceļš no abām pusēm, no ziemeļiem un dienvidiem. Bet tagad Ukrainas bruņoties spēki veiksmīgi atgrūž ienaidnieku tieši flangos, un tāpēc ienaidnieks vairs nevar sniegt nekādus viltus paziņojumus, proti to var, bet tie nebūs efektīvi pat pašas Krievijas federācijas propagandas lokam un propagandas auditorijai, jo paši Krievi saprot, ka praktiski gandrīz gadu viņi nevar ieņemt Bahmutu, un tādēļ iniciatīva atsevišķos virzienos ir zaudēta. Bet galvenais viņu virzītājs spēks un grupējums Wagner faktiski jau ir izsmēlēts savus cilvēku resursus, jo viņu lielākā daļa uzbrukuma laikā palika uz lauka. Un tas ir pierādījums tam, ka Krievijas federācija un no īpaši grupējums Wagner nespēja īstenot savu Bahmutas plānu.
Šajos apstākļos daudzi gaida Ukrainas pretuzbrukumu. Ko sagaidīt no Ukrainas pretuzbrukuma? Mēs tam gatavojamies kopā un ir iesaistīta arī Doņeckas apgabala militārā administrācija. Notiek aktīvi gatavošanās procesi nepieciešamo maršrutu sagatavošanai. Mums atliek tikai vērot, kad sāksies šī procesa aktīvā daļa un kā tiks sasniegti taktiski strateģiskie mērķi. Es uzskatu, ka labāk par to runāt mazāk, jo ienaidnieku nedrīkstam novērtēt par zemu. Arī viņiem strādā izlūkošana. Un ir tādi, kas labi orientējas militārajos procesos. Mums pie šī procesa sagatavošanas ir jāstrādā pārliecinoši, neatlaidīgi un maksimāli slepeni. Un kad pienāks laiks, pretuzbrukuma procesā ik vienam aktīvi iesaistīties katram savā vietā. Tā visa rezultātam jābūt, un esmu par to pārliecināts visa Doņeckas apgabala un visas Ukrainas teritorijas atbrīvošanai, kur pašlaik okupējusi Krievijas federācija. Pavlo Kirilenko, Doņeckas apgabala militārās administrācijas vadītājs. Paldies! Paldies! Ja, un šobrīd atgriežamies gan pie tevis. Ukraina tātad gatavojas pretuzbrukumam. Plāni, protams, tiek turēti slepenībā, bet kas ir zināms par pašreizējo situāciju frontē? Ja, kā minēja Doņeckas apgabala gubernators, Bahmuta ir faktiski Krievijas spēku ieņemta, kaut pilnībā iznīcināt, tomēr Bahmutas flangos joprojām turpinās cīņas un šķiet Ukrainas armijai izdodas pamazām virzīties uz priekšu, atgūt teritorijas tur. Šeit arī jau esot Ukrainā, esam tikušies runājuši ar karavīriem par to, kā tad ir situācija frontē. Un šķiet, ka viņa teiktais raksturo to, ka fronta tiešām pēdējā laikā nav būtiski pārvietojusies, tā pārvietojas lēni. Proti, ka Ukrainas karavīri stāvtīja, ka viņi savas pozīcijas notur, kur viņiem tās ir jānotur. Un brīžiem arī pat izdodas pavirzīties uz priekšu, arī diezgan būtiski par simtiem metru, bet arī par kilometriem atsevišķās vietās. Un arī Lielbritānijas militārais izlūkdienests šodien paziņoja, ka tā vērtējumā kopšumā aizsākuma Krievija ir zaudējusi iniciatīvu frontē tieši militārā ziņā un ka tagad tā faktiski nāks vairāk reaģēt uz Ukrainas uzbrukumiem un kaut kā reaģēt uz to. Un, protams, arī tas, ka Bahmutā Krieviem nākas pārvietot kaut kādas vienības no citiem frontes sektoriem, lai aizlāpītu kādus robus un caurumus, tas arī, protams, atstāja vājākus posmus no Krievijas puses kādos citos frontes sektoros. Tajā pašā laikā, protams, Krievija arī turpina izdarīt spiedienu šeit Avdīvkā, šeit Donbasā, tādām pilsētām kā Avdīvka, un arī turpina izdarīt triecienus gar visu frontes līniju. Piemēram, Hersonas apgabalā šodien bija trieciens, kurā, kā tiek ziņots, arī tik ievainots 3 gadus vecs bērns, ievainojums galvā, un viņš ir ticis hospitalizēts. Un, protams, pēdējo nedēļu tendence ir bijusi, ka ļoti bieži un daudz ir tikuši izmantoti triecienu droni pret Kijevu. Vismaz 20 reizes šomēnes viena ir vērsta triecienu dronu un raķešu uzbrukumu no Krievijas puses, taču lielākā daļa no tiem ir tikuši notriekti, pateicoties pretgaisa aizsardzības sistēmām. Tajā pašā laikā Ukrainas militārie spēki šodien brīdināja, ka atkal ir ļoti liela iespēja, ka Krievija gatavo jaunu raķešu triecienu pa Ukrainu un ka šis risks ir ļoti augsts. Kolēģi? Jā, sekosim līdz ziņām. Tik tā jaunākais par situāciju Ukrainā. Gint, paldies! Tieši rādē no Kramatorskas, tas bija mūsu korespondents Gints Amoliņš, un viņš tur strādā kopā ar operātoru Aigaru Kovaļevski.